Sveiki! Šodien es gribētu jums pastāstīt par mērogiem. Ko nozīmē mērogs? Kā mēs mērogus varam izmantot un kas mums ir jāņem vērā, izmantojot mērogus? Es strādāju AutoCAD-ā, jo man tā ir vieglāk. AutoCAD-ā es varu jebkuru objektu attēlot īstajos izmēros, un tas ir ātrāk. Un šajā failā mums priekšā ir trīs objekti. Pirmais ir māja, kuras garums ir 5000 mm jeb 5 metri, augstums 5,50, krēsls, kur augstums ir 1 metrs un platums 50 cm, un pildspalvas uzgalītis, kura augstums ir 45 mm. Tagad padomāsim kopā, kādā veidā mēs šos te objektus varam dabūt mūsu formātā. Te ir parādīti visi formāti, kuri ir mums pieejami. Tātad sākot no A4 līdz A1. Šeit ir vertikālie formāti A4, A3, A2 un te ir horizontālie arī A4, A2, A1 un tā tālāk. Pievēršam uzmanību, ka lapa jau man ir noformēta, tas nozīmē, ka no kreisās puses es esmu atkāpies 2 cm no visām pārējām pusēm 1 cm. Un lapas ir parādītas dabiskajā mērogā. Tas nozīmē, ka tiešām šī te lapa ir 594 mm augsta. Tagad skatāmies. Sāksim ar māju. Māja ir pārāk liela, lai viņu dabūtu iekšā pat A1 formātā. Tas nozīmē, ka mums māja ir jāsamazina. Un tagad sākas pats interesantākais. Ko nozīmē samazināt? Protams, mēs varam zīmēt, piemēram, šīs te mājas kopiju. Lūk, te iekšā kaut kāds trīs stūrītis mums parādās jumtam. Apmēram lūk šitāda te māja. Bet problēma ir tāda, ka tad, kad mums šitā bildīte ir te, mēs varam salīdzināt, nu tāpat uz aci redzams, ka viņa neatbilst tam, kas ir oriģinālā. Ja? Šīs durvis nav tik platas, kā man parādīts. Loks laikam atrodas citā vietā. Citiem vārdiem sakot, mums vajag turēties pie izmēriem. Mēs nevaram vienkārši lūk šitā te uz dullo uzzīmēt kaut kādu objektu un salikt viņam, teiksim, tos izmērus, kas ir man šeit doti. Jo, ja viss pārējais neatbildīs, viņš mums izskatīsies citādāk un būs potenciāli iespējamas kļūdas. Tātad, kas mums ir jādara? Lai šo te ēku dabūtu, teiksim, pirmā formāta lapā, mums ir jārēķina. Ja augstums ir 5,50 un garums šeit ir 5 metri plus vēl pārkare jumtam metrs kopā, tātad ēka mums ir 6 metri reiz 5,5. Ja mēs viņu samazināsim 10 reizes, viņa mums būs 60 cm reiz 55. Pamēģināsim uztaisīt. Es uzzīmēšu vienkārši taisnu stūri, kura garums ir 60, jeb 600 mm, nevis 6000, un augstums 5550. Šis ir kvadrāts, kurā es pēc tam varu ievietot savu māju, kura izskatīsies, nu, apmēram lūk šitā te. Man šo te kvadrātu ir jādabū iekšā kaut kurā no mūsu formātiem. Nu, ar grūtībām es viņu varu dabūt pirmajā formātā. Jāņem vērā, ka mums jebkuram formātam vēl apakšējā labajā stūrītī ir galvenais rakstlaukums. Sākumā mums pašiem ir jāizdomā, kādā formātā mēs gribam šo mājiņu dabūt iekšā. Varbūt man ir iespēja to veidot tikai uz trešā formāta, tā kā jūs veidojat istabas rasējumu. Tātad, ja uz trešā formāta, tad man ir jārēķina, ar cik man ir jāsadala šie te izmēri, lūk, augstums un garums, lai to ērti dabūtu šajā formātā. Nu tātad, 5,5 metri, ja es dalīšu ar 10, man sanāks 55 cm. Ja es dalīšu ar 20, man sanāks 27,5 cm. Un tas laikam man ievietosies trešā formāta lapā. Tāpēc, ka trešā formāta augstums ir 420 mm, bet man ir vajadzīgi 27. Pamēģināsim šo te mājiņu uzzīmēt pa daļām. Es ņemu līniju AutoCAD-ā, bet tikpat labi es ņemu zīmuli un lineālu un šo te izmēru 5000 dalu ar 20. Un man sanāk nevis 500, bet 250. Un es velku līniju, jūs redzat, es rakstu, 250 mm garu
Uz leju es velku 3000 dalīt ar 20 sanāk. Nevis 30, bet 15, 150 mm un atpakaļ 250 un man parādās kvadrātiņš. Tagad šo te kvadrātiņu es varu pārnest uz savu izvēlēto lapu. Tātad piemēram uz vertikālu A3 formāta lapu. Un redzu, ka man augstuma ziņā ļoti labi ievietojas, bet platuma ziņā man ir par maz vietas, jo tagad viņš vēl ievietojas, bet tik līdz man parādīsies pārkares, man tas jau būs ārpus lapas. Tāpēc jāsamazina ir vairāk. Un nākamais samazināšanas mērogs ir 1:25. Tas nozīmē, ka katru šo te izmēru man ir jādala ar 25. Mēģināsim. 5000 dalu ar 25. Es to darīšu ar kalkulātoru. 5000 dalīt ar 25 vienāds 200. Tātad līniju velku 200 mm garu. Uz leju atkal 3000 dalīt ar 25 ir 120. Uz leju 120 mm. Atkal 200 un aiztaisām. Un tagad mēģinām šo te objektu dabūt iekšā mūsu lapā. Lūk, ņemot vērā to, ka šeit apakšā galvenais rakstlaukums būs, man ļoti labi ievietojas mājas karkas. Pamēģināsim uztaisīt jumta slīpumu. Pa labi 20 mm, pa kreisi 20 mm. Tagad uz augšu. 5500 mīnus 3000 sanāk 2500. Tātad 100 mm uz augšu, ja šeit bija no 5000. 200 mm, tad 100 mm uz augšu. No centra 100 mm uz augšu un es atrodu jumta kori. Un tagad vienkārši ar līniju savienoju un lūk te ir manas mājiņas jumts. Lūk šitā izskatīsies. Mana mājiņa ievietota A3 formāta lapā. Kas ir pats svarīgākais, ko es gribu šeit pateikt? Jebkurš izmērs, kuru mēs šeit paņemam, lūk šito te jumta slīpumu, šo te mājas garumu, attālumu līdz logam vai durvju platumu, kuru mums vēl nav. Ja mēs šo te paņemto izmēru sareizinām ar 25, mēs iegūstam dabīgo arhitektūras izmēru. Un kas vēl ir ļoti svarīgi. Neskatoties uz to, ka mūsu mājiņa šeit ir parādīta 25 reizes mazāka nekā ir dabā, izmērus mēs šeit liekam pareizos. Tātad, ja es šeit iznesu divas līnijas, es lieku izmēru 5000. Mājiņai es uzliku izmērus un izmēri atbilst precīzi tiem izmēriem, kas ir dabā. Sienas garums 5 metri, sienas augstums 3 metri. Citus izmērus es pagaidām nelieku. Tas ir mērogs 1:25. Un galvenajā rakstlaukumā mēs ieliksim šo mērogu, lai tas, kas lasa rasējumu, zinātu, kādā mērogā ir veidots rasējums. Un ja gadījumā mēs būsim piemirsuši ielikt kaut kādu izmēru, piemēram, jumta augstumu, tad, piemēram, celtnieks varēs paņemt lineālu, nomērīt šo te augstumu, redzot, ka uz papīra šitais augstums ir 100 mm, viņš šos 100 mm sareizinās ar 25 un iegūs 2500 un zinās, ka augstums no šī punkta līdz šim punktam ir 2,5 metri. Ļoti labi. Tagad pārējiem pie krēsla. Krēsls ir daudz mazāks par māju, bet tomēr mēs šo te krēslu, ja mēs pamēģināsim viņu kaut vai lūk šādi ievietot lapā, mums viņš neielīdīs pat pirmā formāta lapā. Bet krēsls ir diezgan vienkāršs un mums negribās aizņemt pirmo formātu, mēs labprāt viņu dabūsim iekšā 4. Formātā. Tagad domājam, ja 4. Formāta augstums ir nepilni 30 cm, par cik mums ir jāsamazina krēsls, lai viņš ielīstu šajā lapā. Tātad metrs dalīt ar, skatāmies uz kādi, uz mērogiem kādi mums ir, 1:2 tas būs 50 cm, 1:3
4 būs 25 cm, varētu jau ielīst, bet mums ir galvenais rakstlokums, 1 pret 5 mums dos maksimālo krēsla augstumu 20 cm. Lūk, tādu mērogu mēs arī izmantosim un pamēģināsim rasēt. 1000 mm dalīt ar 5 būs 200. 200 mm jeb 20 cm. Tagad krēsla garums ir 50, tātad 500 dalīt ar 5 būs 100. Un uz leju tas pats. Lūk, šitajā taisnas stūrī ievietojas mūsu krēslas, viņa augšējais stūrītis, apakšējais un kājiņa. Ja es paņemšu šo te krēslu, lai būtu ātrāk, un samazināšu viņu 5 reizes, tad mēs varam pārliecināties, ka viņš mums ļoti smuki ievietojas mūsu izveidotajā taisnas stūrī. Lūk šādi. Tagad šo te 5 reizes mazāko krēslu mēs varam ļoti ērti ievietot mūsu A4 formāta lapā. Lūk te. Un mums pietiks vietas arī uzrādīt izmērus. Un atkal atceramies, ka izmērus mēs norādām pareizos. Tos izmērus, kuri ir dabā. Lūk ir visi pareizie izmēri. Mēs redzam metrs 50, 45. Tagad atkal, ja mēs neesam norādījuši kaut kādu izmēru, nu piemēram, sēdekļa dziļumu, mēs varam paņemt lineālu, nomērīt to. Mums sanāk, ka šitais te garums ir 9 cm. Lūk, šos te 9 cm mēs reizinām ar 5 un iegūstam 45 cm. Tas nozīmē, ka šitais te garums ir 45 cm. Un ja kopējais dziļums krēsla ir 50 cm, tad atņemot šo izmēru, mēs saprotam, ka kājiņas biezums ir 5 cm. Nu un pēdējais. Ko mēs darām ar pilspalvas vāciņu? Ļoti smuki parādīts pats vāciņš, ir parādīti rādiusi, izmēri, jā, 2 mm, 30, šeit 45, fāzīte 5 mm. Ja mēs tagad šo te vāciņu pārnesīsim uz mūsu A4 formātu, neskatoties uz to, ka tas ir vismazākais formāts, mums šeit būs galvenais rakstlaukums, bet mums ir pilnīgi tukša lapa, savukārt šis rasējums ir ļoti maziņš, un ja es skatos uz šo lapu dabīgajā mērogā, man ir pat grūti salasīt, vai šeit ir 5 vai 6 mm. Ja es gribu norādīt vēl kādu rādiusu, piemēram šo rādiusu, es pie viņa īsti piekļūt nevaru, tas būs neskaidri. Tāpēc, ko es varu izdarīt? Es varu palielināt šo te vāciņu. Lai šo vāciņu palielinātu, man ir jāizmanto palielināšanas mērogs. Kaut kurš no šiem, tātad jūs redzat, ka mēs varam vāciņu palielināt divas reizes, divas ar pusi. Tieši tas pats, kas ar samazināšanu, tikai uz otru pusi. Ja šeit mums bija 1 pret 2, tas nozīmē, ka oriģināls ir 1, un 2 tas ir divas reizes mazāks. Šeit ir otrādi. 2 pret 1 tas nozīmē, ka šitais ir oriģinālais izmērs, bet mūsu rasējums ir divas reizes lielāks. Šis ir oriģinālais, bet rasējums ir 20 reizes lielāks. Un tagad skatāmies. Mēs varam vāciņu palielināt divas reizes, 2,5, 4, 5. Skatāmies, kas mums der mūsu formātā. Pamēģināsim palielināt vāciņu divas reizes. Labi, jau skaidrāk. Bet lapa tik un tā ir patukša. Pamēģināsim viņu palielināt 5 reizes. Un izskatās neslikti. Vāciņš aizņem lapu. Galvenajam rakstlaukumam vietas pietiks, ja mēs pārvietosim vāciņu nedaudz uz augšu. Bet iespējams, ka nepietiks vietas visiem izmēriem. Tāpēc mēs palielinām šo vāciņu 4 reizes. Lūk ir mūsu vāciņa rasējums. Izmērus mēs arī norādām īstos. Rādījus 6 mm, neskatoties uz to, ka viņš mums te liekas daudz lielāks, augstums 30 mm. Un atkal, ja mēs esam aizmirsuši norādīt lūk šo te garumu, tas cilvēks, kam mēs esam aiznesuši, paņem lineālu un nomēra. Un viņam sanāk 18 cm.
Zinot to, ka rasējums tika veidots mērogā 4 pret 1, viņš 180 mm sadala ar 4. 180 dalīt ar 4, 45 mm. Tas nozīmē, ka vāciņa maksimālais augstums ir 45 mm. Ar to es gribu pateikt to, ka ja jūs veidojat savas istabas rasējumu, jums vajag ņemot vērā mūsu izvēlēto formātu, kas mums ir A3 vertikāls, zinot, ka mums no 297 platuma milimetriem tiek atņemti 20 mm te un 10 mm te, un paliek 267 mm, mums vajag samazināt savu izmēru tikreižu, lai mums ērti ievietojas mūsu rasējuma lapā. Visdrīzāk, ka pilnīgi visiem derēs mērogs 1:25. Tātad visus mūsu izmērus, sienu biezumu, durvju ailes platumu, galda garumu, dīvāna platumu, loga platumu, istabas kopējo garumu un dziļumu, mēs visu dalām ar 25 un ar zīmulīti rasējam uz mūsu A3 formāta lapas. Tātad, ja es nomēru uz jūsu lapas jebkuru izmēru, sareizinot ar 25, viņam ir jāsastāda tas izmērs, kas reāli tam objektam atbilst. Es ceru, ka tagad ar mērogu jūs esat daudz labāk pazīstami. Katram gadījumam lūk jums tabula ar dabisko mērogu, samazināšanas mērogiem un palielināšanas mērogiem. Paldies par uzmanību! Veiksmi darbā!